Ja mēs runājam par bērnu, par fiziskajām aktivitātēm, kopējais uzskats ir, ka bērni kustās par maz. Arī Pasaules veselības organizācijas rekomendācijas nosaka, ka minimālā fiziskā aktivitāte bērnu vecumā būtu jābūt 60 minūtēm katru dienu. Un, diemžēl, gan pētījumi, gan arī mūsu ikdienas novērojumi liecina par to, ka reti kurš bērns sasniedz šo te fiziskās aktivitātes minimumu, jo bērni tiek vesti ar mašīnām uz skolu un atpakaļ, uz dārziņu un atpakaļ. Un gan dārziņā, gan skolā viņa aktivitātes tomēr vairāk veic pasīvi, sēžot pie galda, mājās pie datoriem, un tās kustības kopumā tomēr mūsu bērniem pietrūkst. Tādēļ mums kā rehabilitācijas speciālistiem kopā ar visiem pārējiem veselības aprūpes speciālistiem un jo īpaši ar ģimenēm, ar skolām, tā galvenā rūpe jau ir vairāk par to, lai bērniem piedāvātu tomēr viņam vecumam, interesēm un spējām atbilstošas fiziskas aktivitātes. Bet šai lietai ir arī otra puse. Neliela, bet tomēr, kas par daudz, tas par skādi. Un dažkārt, gribot labu savam bērnam, mēs kā vecāki diemžēl arī varam radīt situāciju, kad fiziskā aktivitāte nevis uzlabo bērnu veselību, bet var veselībai kaitēt it īpaši ilgtermiņā. Ja mēs runājam par pirmskolas vecumu bērnu, tad būtībā jau pirmskolas vecumu bērnu mums ir ļoti grūti pārslogot, jo bērnu organisms ir īstenībā izveidots un darbojās gudrākā pieaugušo organisms. Tādēļ, ka, ja bērniņam paliek par grūtu, ko viņš dara, viņš pārtrauc nodarbību, viņš sāk kašķoties, viņš sāk raudāt, ja mēs dodamies pārgājienā un bērns vairs nevar paiet, tad viņš atsakās un neiet. Un ja mēs viņā ieklausamies, tad mēs viņu nekādā gadījumā nepārslogosim. Bet tā problēma jau ir tā, ka mēs negribam tajos bērņos ieklausīties. Tev ir jāiet, tev ir jāpiedalās un tev ir jādarbojās. Kā rezultātā bērns var ciest no pārslodzes, ne tikai no fiziskas, bet arī no emocionālas pārslodzes. Līdz ar to viņš varbūt, mēs brīnamies, ka bērns sliktāk sācis ēst, naktīs mūstās augšā, viņš ir kļuvis kaprīzāks, bet nu, bieži vien šis te iemesls ir gan fiziskā, gan emocionālā pārslodze. Tā kā no tā būtu jāuzmanās. Un tas ir mūsu rokās to ievērot. Vēl viena lieta, par ko ir jāpadomā, ja vecāki izvēlās ārpus skolas aktivitātes saviem bērniem šajā agrīnajā vecumā, ir vai šīs aktivitātes ir vērstas uz bērnu vispusīgas fiziskās aktivitātes attīstīšanu. Pārsvarā jau tās tādas ir, ja mēs bērnu vedam uz tautas dejām, tas, ko bērni tajā vecumā dara, ir nodarbojās ar palēcieniem, viņi attīst savu koordināciju, līdzsvaru, kas viss ir ļoti labi. Būtu jāuzmanās, ja mēs izvēlamies bērnam aktivitātes, kas ir saistītas ar tādu fizisko īpašību attīstīšanu, kas ilglaicīgā periodā tomēr varētu kaut kādā mērā būt apdraudoši veselībai. Nu, kā piemērus varētu minēt aktivitātes, kas šiem agrīna vecuma bērniņiem attīsta pārspīlētu lokanību. Piemēram, tas varētu būt baleta nodarbības, tas varētu būt mākslas vingrošanas, sporta nodarbības, sporta vingrošanas nodarbības. No vienas puses jau lokanības attīstīšana ir ļoti laba un vajadzīga gan bērniem, gan jebkuram pieaugušam cilvēkam. Bet tāda pārspīlēta lokanība, kad jau mēs darbojamies virs tādas normālas dabas ieprogrammētas lokanības līmeņa, it īpaši, ja tas notiek agrīnā vecumā, var tomēr atstāt tādas nelabvēlīgas sekas turpmākajā bērnā attīstībā, jo kas tad notiek, ja mēs pārliek nodarbojamies ar lokanības attīstīšanu? Mēs izstiepjam ne tikai muskuļus, bet mēs izstiepjam arī saites, muskuļu cīpslas, kapsulu, tātad tās struktūras, kas atrodas ap locītavām. Tajā brīdī, ja tam bērnam 5-gadniekam vai 7-gadniekam nekādas sūdzības nebūs. Bet šīs te sūdzības var sākt parādīties bērnam sasniedzot pubertātes un arī pieaugušo vecumu, kad brīnās, ka bērnam parādās mežģījumi vai viņam sāk sāpēt ceļi vai mugurkauls, un tas bieži vien ir saistīts ar šo te hipermobilitāti locītavās. Protams, ja bērns laimīgā kārtā ir nonācis, piemēram, pie mākslas vingrošanas trenera, kas ir gudrs un
saprot, ka bez lokanības attīstīšanas ir ļoti svarīgi nodrošināt bērnu vispusēju fizisko attīstību, attīstot arī muskuļu spēku, koordināciju, lokanību. Kā tas normas gadījumā būtu arī jābūt, un es ceru, ka lielākā daļa no treneriem tieši tādā veidā arī darbojās, tad jau šāda problēma varētu arī nerasties. Respektīvi, tas, ko es gribēju pateikt, ka mēs jau varam darīt un savus bērnus vest uz dažādām interesantām nodarbībām, tai skaitā arī baletu un mākslas vingrošanu. Tomēr arī pārliecinoties, ka pirmkārt bērnam šīs nodarbības patīk, otrkārt pavērojot treneru darbu, aprunājoties par to, kā tad notiek šīs nodarbības un pārliecinoties, ka šīs nodarbības ir vērtas ne tikai uz kādu īpašību vai specifisku prasmu attīstīšanu, bet kopumā nodrošina bērnu vispārēju fizisko attīstību.